Esiet sveicināti! Ēterā raidījums nemākslīgais intelekts. Pirms mēs sākam, vēlos pateikties par atbalstu šīs epizodes tapšanā lielākajam juvelieru izstrādājumu tīklam Baltijā Given. Bet nu ķersimies klāt mūsu šīs dienas īpašajiem viesiem. Tie ir patiešām ļoti īpaši cilvēki. Lielisks šaha meistars, talentīgs režisors, brīnišķīgi sarunu raidījumu vadītājs un cilvēks, kam es patiesībā esmu ļoti pateicīgi par to, kas vispār esmu nokļuvusi teātrī. Tas ir neviens cits kā J.J. Gillingers. Sveikas. Un Inga Gradsberga. Vairāk zinām droši vien kā sastās sievas autora, bet darbojās IT sfērā. Un visnotaļ šarmanta un abroša sieviete. Un šodien runāsim mēs par to, kā ir divām spēcīgām personībām sadzīvot kopā. Varbūt diez vai mēs atradīsim kaut kādu laimīgo attiecību recepti. Man liekas, ka tādas nav, bet vispār parunāsim par un ap attiecībām. Sākam. Arī mazu korekciju uzreiz. Jā. Inga īpaši vēl ir rakstniece, un es neesmu šaha meistars, ok? Jā, bet mēs tieši gatavojoties raidījumam, Inga pati bija teikusi, ka pirmā grāmata tu vēl neesi rakstnieks. Es autors. Tu esi autors, un tad, kad ir otrā iznākusi, tad tu esi rakstnieks. Tā, ka es nepieteicu. Cienījām šo Ingas. Bet, tad, kad domājama grāmata ir jau arī igauņu valodā, tad tā ir vēl viena grāmata. Tad ir jau esi, tā kā divas. Ok, tad tu jau esi. Tu pieskaisi jau. Es domāju, ka es esmu. Es par to tikai priecājos. Es vēlējos būt korekta, bet katrā ziņā noteikti priecājos, ka tu esi oficiāli rakstniece. Par to man liels prieks, jo es izlasīju tev grāmatu. Jā. Man es patika. Ne tikai izlasīju, mans komentārs ir uz grāmatas aizmugurē. Paldies par to. Jā. Ļoti labs komentārs. Nu, ko tavs arī labs, bet Kristīnas arī labs. Nu, drusciņ. Tātad, sestā sieva. Pirmais vīrs. Jūs jau esat kopā tātad sešus gadus. Ne, 16. gadā jūs aprecējāties, bet cik sen jūs esat kopā pavisam, tā neskaitot to laulības gadskārtu? 9 apmēram. O, 9. Bet tad tu neesi vēl pārsitusi. Tev ilgākās attiecības bija 10 gadi, ja? Nē. Wikipēdijā. Internetā rakstīts, jā, 87. 97. gads. Internetā maģības rakstīts. Tad tomēr Inga ir rekords. Garākās. Vairāk pa 5 nav nevienas bijušas. Jā, tagad. Mums ir tikko palikusi 7 gadu laulībā jau. Rekords. Jā. 7 gadi. Bet 7 gadi es kaut kur es lasīju, ka ir tā kā tas ir kaut kāds krīze pēc 7 gadiem. Bet tā kā jūs jau esat ilgāk kopā, tad jūs jau pārvarējāt. Es teiktu, ka jā, es domāju, ka dzīvot pēc tā, ko raksta internetā, kad ir krīze, un tu droši vien īpaši gatavojies un gaidi, kad nu būs, un ja nenāk, tad varbūt mēģini kaut kā uzorganizēt, lai, nu, tā kā, lai ir atbilst. Bet jums ir bijušas krīzes? Jā. Jā, Inga saka, nu, ka jā. Pastāstiet. Tev neliekas, ka jā. Nu, nu tāds, bet nu, tāda lielā krīze ir bijusi. Nu, kamēr pieslīpējāmies. Es domāju, ka tas bija jau diezgan pašā sākumā, kurā brīdī es sapratu, jo mans pirmais vīrs, ko vispār nozīmē laulība, ko nozīmē ilgstošas un patstāvīgas attiecības, un tajā sākumā un es to nereiz arī neesmu slēpusi. Es nemācēju būt sieva, un kur nu vēl sieva režisāram, un es biju tik ļoti iekrampējusies un izšķīdusi viņā, un man šķiet, ka es biju sev kaut kādā brīdī pazaudējis, un tu nevar būt Gillinger sieva, ja tu neesi pati vairāk, un tajā brīdī. Ko nozīmē būt Gillinger sievai? Kā ir mācēt būt Gillinger sievai? Es nezinu, vai var mācēt, es drīzāk domāju, ka tas ir. Nu, tu teici, smagi. Tu nemācēji smagi būt sieva, tu izšķīdi. Man bija citi priekšstati, es teiktu par to, kā vispār ir, nu, kā ir jāuzvedās sievai vai kas sievai ir jādara. Un visu laiku jābūt vīram pieejamai, visu laiku jāzina, kur ir vīrs, ko viņš dara. Tāds ļoti šis ar Gillinger nedarbojās. Es domāju, ka tas nevienu nedarbojās. Bet es atvaino, es vienā arī sarunā dzirdēju, ka tu teici ļoti interesantu frāzi, kas man palika prātā.
ka tev ļoti palīdzēja tas, ka tu pati sāki rakstīt, un tu saprati, kā jūtas radošs cilvēks, ja mēs atdrīkstam teikt. Jā, bet tas bija, man šķiet, jau tā rakstīšana bija pēc tās krīzes, ja mēs to varam nosaukt. Un tad es sapratu, jā, ka es varu būt arī pati un sāku darīt savas lietas. Un tad, kad es sāku darīt savas lietas, man šķiet, ka tev arī palik bišķi interesantāk un vieglāk ar mani. Jā. Tev ir interesanti? Jā. Bet tu esi domājis tā, nu, tā apzināti kaut kādā brīdī, nezinu, pie kādas glāzes vakarā. Kas ir tas Ingas īpašais? Jo tomēr, nu, patiesībā tādām spēcīgām, jaudīgām personībām 9 gadi kopā ir diezgan ilgs laiks mūsdienās. Nu, tur jābūt kaut kam tiešām tādam maģiskam. Nu, droši vien ir. Tu nezini, kas? Nē, tu sāksi analizēt, un tad būs tā kā ar to simtkāju. Kuram paprasīja, kā viņš liktās, kā es simts, kā var paiet. Viņš sāk domāt, viņš nogāžās, viņš nevar paiet vairāk. Līdz ar to, es domāju, arī attiecībās, tas baigi. Tu vienkārši tā kā, ej, go with the flow. Spūsti, intuitīvi sajūti, forši, nu interesanti skatībā. Jā, bet redzi, tās iepriekšējās attiecības tomēr nesināca. Tad nu, tur jau arī tu it kā droši vien. Nu, redzi, tāpēc ir skola. Tagad jau ir skaidrs, kā tas jādara. Nu, kas tad ir tas, tu saki, ir skaidrs? Nu, kas jādara, kas tas ir? Kas tev ir skaidrs? Intuitīvi. Es nevaru tā analītiski, to nevaru izveicināt. Pirms tam tu nebija intuitīvs, bet tagad tu esi intuitīvs. Jā, iespējams arī, ka jau nereiz es teicu, ka manuprāt dzīve pārāk gara, lai būtu tikai vienlaulības dzīve tajā. Iekļaudos. Džil, tu esi tāds runātājs. Nav tā, ka jūs arī nu, daudz ko izrunājat? Man liekas, vienkārši daudz vīriešu nav tādi, kas... Mēs runājam par kaut kādām visādām lietām. Mēs baigi attiecības neanalizējam. Un Ingai arī ir tā spēja arī zināt, kad jāpaklusē. Un man liekas, šī ir tāda ļoti, ļoti būtiska atslēga zināt, kad nevajag runāt, kad nevajag prasīt. Un tā iekšējā sajūta bieži vien ir, nu, kad tu redzi, ka tas otrs cilvēks ir tāds, nezinu, sadudzis vai domīgs un liekas, un man šķiet, ka nu, es atkal kaut ko neesmu izdarījis vai es esmu kaut ko izdarījis. Un tajā brīdī tu sev iekšā jāpārliek to klikšķi, nē, šis nav par mani, šeit ir vienkārši jāmāk arī paklusēt. Tā kā likt mieru tam otram, dot viņam tālu. Tev pēc tam paliek, tā kā nepaliek iekšā kaut kāds būdzis, nu, ka kaut kas nav zināms? Nē, uz kaut kādu brīdi var būt, bet tad nomierina. Bet nē. Tur trošiņ arī stāsts ir, ka es jau zinu, ko es esmu izdarījis vai ko es neesmu izdarījis. Un ir arī kaut kāda anekdote, kur, nezinu, pāris vai karikatūra patiesībā, kur pāris guļ gultā un vīrietis tur kaut kur baigi ir aizdomājies un sieviete blakus guļ un domā, tā viņš tagad tur domā par, nezinu, citām sievietēm, bet viņš patiesībā domā, kā tur tam mocim kaut ko saskrūvēt. Mm. Un es ticu, ka bieži vien tad, kad Džils ir domās, viņš nu, ne par moci, bet par grāmatām, par darbiem, par intervijām, par... Mm-hmm. Tas, ko es saklausīju, nu arī par to, ko jūs stāstījāt, ka attiecību sākumā, ka tev bija tā sajūta, ka tev vajag tur būt pieejamai un vajag zināt visu, ko vīrs dara un tā tālāk. Un tad, ka bija tā krīze, tad savukārt no tā es secinu, ka tev, Džili, ļoti svarīga tā brīvība un ka tā, nu, ka tā tava telpa, ka tur baigi tev neiejaucās, ka tev dod to savu telpu. Nu, da. Tev arī tā ir vai tev tomēr vajadzēja pielāgoties tam? Es droši vien nelietot vārdu pielāgoties, bet drīzāk saprast un novērtēt arī sevi, jo arī man ir vajadzīga, zināmā mērā, tā telpa, tāpat kā Džilim. Un es domāju, ka tas droši vien jau, ka arī daudzajos gados tas ir kaut kāds salāgošanās process, un ka mēs zinām, ko dara viens, ko dara otrs, ko var viens, ko var otrs, un ir, tur ir tā jā, laba līdzība par simtkāju, ka tās kājas kaut kā iet uz priekšu un raiti iet uz priekšu, tur ir tas labs teicienus nesen lasīju grāmatā par, nu, par tām robežām, kad tā robeža visu laiku staigā un nav tā, ka attiecībās vienmēr ir tur 50 uz 50, katrs pielāgojās precīzi un citreiz ir tur 30 vienā pusē un tad 72, un man liekas, ka mēs labi to izbalansējam. Tad, kad tu strādā, tad es varbūt esmu
pieņemošāk, un tad, kad es rakstīju, to arī bija ļoti, ļoti tas ir ļoti, šis ir forši, jo tieši tagad no tā, kā tā saruna rīt, bišķiņ ir tā sajūta, nu, ka tu esi daudz ko sapratusi, tu tā kā, kad jāpaklusē, kad tas, un Gillingers tās, es tās. Nu, da. Tad tomēr tu arī pielāgojies, tomēr tev arī bija kaut kāds tāds tranzītiņš, kur vajadzēja savu ego bišķi nolikt malā. Jā. Teiksim, ka mēs braucam ceļojumos ārzemēs, kad Inga rakstā. Jā, tad saņem brokas, saņem vīniņu pēcpusdienā, pusdienas, viss saņem. Viss viņai tie jāraksta, viss tiek aprūpēts. Labi, man arī ir jautājums. Es teiksim, Džili, no tādas darba dzīves zinu, ka tev ir tāda ļoti laba īpašība, kas reti, kuram patiesībā ir šajā teātra pasaulē. Ka tu priecājies par citu panākumiem. To es novēroju daudzu gadu garumā, tu tiešām no sirds priecājies par citu kolēģu panākumiem, bet kā ir jūsu duetā, mēs jūs ārpusē, nu, sekojot līdz kaut kādā presē, iepazinām kā tādu slaveno zināmo režisoru, un tad ir uzradusies sieva, par kuru mēs neko nezinām, bet tagad tā situācija ir pavisam cita. Šeit ir rakstniece, kuru mēs labi zinām, kura ir tulkota nu, jau vairākās valodās, un kura, par kuru mēs ļoti nu, tiešām interesējamies un sekojam līdzi, un saprotam, ka tā ir ļoti spēcīga sieviete. Jums iekšēji kaut kā tā dinamika arī pamainījās, vai tikai no ārpuses tas tā ir? Es tikai priecājos, es jau visu laiku motivēju. Es teiktu, ka tas ir tāds, jā, liela vērtība, nu, ka viņš tiešām motivē un pat nevis tikai vienkārši manifestējot, bet arī, nu, tā kā reāliem, nezinu, darbiem mēs tagad sarezervējām vasarā ceļojumu, kurā man jāpaveic otrā grāmatu rakstīt, un viņš rezervējot mājiņas vienmēr man parāda, kur tev būs galdiņš, kur rakstīt grāmatu, nu tā kā vai tur ir būs tā vieta, kur tev to darīt. Un tā ir tad arī reāli darbi. Un, Bet tā, ja tu domā tādā kontekstā, ka mēs baigi konkurējam, nē? Nē, tad tu priecājies par to. Protams, no kā tā? Nē, nu, savādā. Dažādi tie stāsti. Bet, nu, man liekas, ka, ja vīrietis pats ir pašpietiekams, tad tas ir automātiski, ka viņš priecāsies, ka arī sieviete realizējas. Par to jau tas jautājums, jo dažreiz tomēr ir tādi gadījumi, kad, nu, nevar īsti pārdzīvot. Zini tādus pārdzīvot. Gadījumus. Jā, zinu. Bet, nu. nu, nesauksim vienu vārdu. Ok. Bet kas tā pamudināja rakstīt grāmatu? Jo tu īstenībā, nu, tas, ko Dārta minēja, ka jā, nu, tur zinām slavens režisors, un tad viņam ir uzradusies sestā sieva, un it kā, nu, tu tā, nu, nebija tādā baiga labā, nu, tu, nu, zini, nu, tā no malas, tur kārtējā sieva, bet tu tomēr no tā citrona uztaisīja limonādu, uzrakstīja grāmatu ļoti veiksmīgi, un kaut kā tu savu to pārlauzi pozīciju. Pārlauzi to sabiedrības jā, kaut kādu stigmu, stereotipu. Kaut kā, cik es rakstīju jau sen un pirms grāmatu izdevu un es viņu pabeidzu. Čils bija šo to lasījis no tā, ko es biju rakstījis tur dienas grāmatu formātos vai stāstu formātos un tas bija tāds arī no sākuma tādā it kā koķetērijā manā izskatījumā viņš teica, nu, ka man ir jāuzrakstā grāmata un es ik pa laikam teicu, es jau mierīgi varu un tad viņš teica uzraksti un tas tāds pirmajā piegājienā tad es neuzrakstīju, bet otrajā es domāju, ka tas arī ir tāds nobriešanas un sevis saprašanas stāsts. Lai skaidrāk būtu, nu. Inga meklēja vārdus, kā to visu aprakstīja. Pirms vēl mēs sadzīvojāmies, mēs senāk bijām drusku pazīstami, mums bija tur kaut kādas bišku romantiskas attiecības. Tu jau rosināji viņu rakstīt. Es redzēju kaut kādus viņas tekstiņus un... Tu saskatīji to potenciālu, es tad vēl biju diezgan, jā, bet es jau toreiz biju diezgan skarps un biju tā, ka vienā brīdī es teicu, tev ir 3 mēneši, lai tu uzrakstītu romančiku, vai arī mūsu attiecības ir beigušās. Wow! Pēc 3 mēnešiem painteresējušos, pēc 3 mēnešiem painteresējos, viņi neuzrakstīja un viss beidzās. Bet tāpēc, ka man nevar piestādīt nekāds ultimāts. Un tiešām tu realizēji šos draudus. Jā, un tad pagāja 100 gadi, kamēr mēs kaut nejauši satikāmies tajā brīdī, kad es tur šķīros. Un... Tātad tev bija romantiskas attiecības paralēli jau tavām esošajām attiecībām, tu biji mīļākā. Starp kaut kur, bet tas jau bija pirms miljonus gadiem. Jā, tas bija ļoti jaunībā, bet starp kaut kur īsti. Un tad tika uzstādīts ultimāts, kur tu... Jā, kurš neraudzējās.
Bet tas, man liekas, ar laiku realizējās. Labi, ar tā laikam, bet ultimāti nedarbojas. Es domāju, ka attiecības nevar nekurā veidā uzbalstīt un uzlikt uz pamata. Kas ir ultimāts. Zemapziņā darbojas, tāpēc, ka tagad otrajā reizē, lai mēs nenonāktu pie tā paša, tu jau pati sāk rakstīt. Bet tikai man bija vairāk. Joprojām attiecībā šo deadline draudu paņēmies. Man drīzāk, man patīk sievietē ir ambīcijas. Ja es redzu, ka ir arī spējas un kaut kādi talanti, tad tu to mēģini motivēt. Besī, kad nerealizēja kaut kādas savas potences un nu tā kaut kāda un tu nerealizē nedarāt, kur vienkārši tā esi borša un no rīta čībiņš noliek. Tas ir netipiski, manuprāt, nu apsveicam. Tas ir labi, to man prieks dzirdēt. Mm. Kas ir kas varbūt ir jums katram ne kopā, bet kas ir galvenās vērtības, piemēram, tev, Džil, kas ir galvenās vērtības tev attiecības, lai attiecības būtu, nezinu. Nu tur brīvība, piemēram. Tad iekšējā. Es zinu, ka es esmu anarhists. Tev nav vērtības. Principā vērtības. Nu, tikko tu nofiksē kaut kādas vērtības, tu bet būtībā sevi apstādini. Varbūt tu esi nevis anarhists, bet tu esi varbūt mājticīgs. Jo tas, jo tu, nu, tā kā tu daudzreiz nevajag neko nodefinēt, tas tur astoņkājas nevarēs paiet, vai arī nedod Dievs, tur pateikšu tagad vērtību, uzreiz viss sabruks. Tas tāpēc, ka tas ir tāds blablā, tu kaut ko nodefinēsi, kas tu tāpat intuitīvi jūti, ka tas vārdos ietvertais neatbilst tam. Kāpēc tev ir tās bailes nodefinēt? Man nav bailes. Tu taču priekš tevis noteikti esi to nodefinēt. Nē, vienkārši tur ir bullshit. Es ikdienā vispār... Vienkārši tu kā nevar pateikt. Nē, es ikdienā vispār šos neko nenoformulēju. Tāpēc, ka tikko noformulē, tu pieķeries definīcijām, tu tev kaut kādai patiesībai netuvinies. Ok, ok, tad sanāk, ka tu ieliec sevi rāmītī, un tad tev jādzīvo tikai tajā rāmītī, bet tu negribi tajā rāmītī dzīvot. Tieši otrādā. Ne, ja tu nodefinētu. Ja tu nodefinētu, tad tu ieliec sevi rāmītī. Un tāpēc tu negribi nodefinēt, jo tad tu visu laiku... Jā, jo kaut tad, tad tu vari visu laiku būt mainīgs. Nu, šodien man ir tā, un rītmi tev ir kaut Piedot par mājaticību, tikai tas, ka mašīnā jābūt volume muzičkai uz nepāru skaitli. Tas ir vienīgā mājaticība. Nopietni! Šito es nebiju. Tas ir tā kā, nu... Man pāris skaitlis es palikšu tramīgs. Man pirms tam tā nebija, un nu, man šis nav. Tagad Inga ir. Uzliek, nu, uz 20, un viņš vienmēr pārliek uz 21 vai 19, bet tagad es arī to daru. Es neapzināti arī esmu sākuši šo darīt. Tev ir kaut kas slikts atgadījies? Es, nē, es nezinu, man liekas, tas no Elīna kaut kādos laikos pielipinājums. Jā, tas man... Vai vienkārši to mašīnu, kur nav cipariņu, man piemēram nav cipariņu. Bagāžu no iepriekšējās sievas, tā tad, jā. Nu jā, no, da, man toģumā. Bet, Klau, mēs tā kā sapratām, ka tā tad Džils rosina rakstīt un palīdz un atbalsta, vai ir kaut kādi, nezinu, paņēmieni vai kaut kas kā tu savukārt, nezinu, kaut ko iesaki vai komentē Džiļa darbā? Iesaku viņam kaut ko ieteikt. Ja viņš grib Papras. Par to runāt un viņam vajag viedokli, jā, tad mēs par to runājam. Ir procesi, kuros viņam nevajag, viņam ir komanda, ar kur viņš strādā, un tur viss ir izrunāts, un tad, nu, es esmu sieva, bet ir procesos, kuros viņš jautā. Un tad mēs runājam, un cevišķi, ja teiksim, tas ir kaut kāds darbs, kuru es zinu, bieži vien ir jau, protams, es, nu, kas nezinu saturu. Nu, labi, bet piemēram par G-spot? Es reizēm kaut ko iesaku, bet tad viņam jau ir arī jau pārsvarā vienmēr tas jau par to bijis padomājis par to konkrēto cilvēku, bet mēs ejam. Viņi skatās tikai tad, ja viņai tas cilvēks, kur es sarunājos, viņai ir interesants, jo to, ko es tur muldu, viņi tāpat zina visu ikdienā. Jā. Es... Un reizēm es pat viņa saku, lai neskatā, es kad es samuldu padaudz. Es visus neskatos, jā. Bet... Tev nav tik daudz laika arī, tu esi arī. Aizņemt arī, jā. Nopietnos darbos. Un turklāt es tik daudz jau par šiem cilvēkiem zinu, jo brīdī, kad viņš gatavojās tās divas, trīs dienas mājās, man šeit cilvēki ir fonā visas manas brīvdienas ar visām intervijām, un es jau tik daudz par tiem cilvēkiem zinu, tāpēc vēlreiz klausīties, jā, bieži vien nav interesanti vairs. Nu, ja es jau visu zinu. Tā ir, es pilnīgi saprotu. Tā paskatījies. Jūs esat arī, jūs jau bijāt kopā, kad, nu, tomēr Džilindžers piedzīvoja tādu nepatīkamu brīdi savā karjerā, es gribētu teikt, ar tādu daudzas duncīšas mugurā, un tu, nu, tā kā tu biji klāt, tu biji kā
atbalsts, kā ir nu, šādos krīzes brīžos būt blakus? Toreiz, man liekas, mēs nākamajā dienā vai vispār aizbraucām, mēs bijām Indijā. Un tas arī bija tas, man šķiet, kurā es visskaidrāk sapratu, ka ir ļoti, ļoti svarīgi arī spēt klusēt vai, vai būt klāt un klusēt, tad, kad otrs klusē, jo nebija tā, ka mēs tur bija arī runāšanas periodi, bet tas bija arī tas saprast to pareizo līdzsvaru, kurā brīdī tu arī jāpaklusē vai... vai Tas ir grūti, jo, nu, jo, jo gribas vienmēr, nu, tā kā tev liekas, ka ar tevi kaut kas nav kārtībā, tas, ko tu arī sarunas sākumā teici, ka saprast, ka tas nav par mani, bet par to otru un iedot tam otram nu, ja, iespēju. Gribas jau kaut kā palīdzēt, jā, un tad tu tā kā kurbulējies un gribas kaut ko izdarīt. Vai arī viens ir gribas palīdzēt, bet otrs ir egoistiski, tev gribas savu trauksmi mazināt, dod, ka tev ir pašam trauksmi. Tad... Vai parunā ar mani parunā, bet īstenībā tam otram vienkārši gribas iet savu to kaut kādu sērošanas vai bēdāšanās dusmu. Dusmu arī, jā. Jā. Nu, emocijas. es atceros tās, mums bija ritīga forša tā vieta, mēs uz klints džungļos kaut kādos ar vētru, īstu vētru arī vienu vakaru ārpusē, tad bija tāda dziedējoša vieta, man šķiet. Vai ne? Mhm. Mm-hmm. Nu, pakomentē, Džiliņš, ar šo mazliet. Ko tieši? Nu, kā? Nu, tu jūti atbalstu no Ingas? Jā, es vienmēr jūtu. Jā, super. Zini, ko man Džilis iemācīja, tad, kad tu negribi kaut ko atbildēt, tev uzdod kaut kāds jautājums, tad tu saki, arī. Arī. Es mēģināju mums, jā. Šito es esmu paturējis savā vācu lītā. Tad ir piedāvā kaut ko ne... Arī. Bet negribu aplaust viņu incitīvu, cikā arī. Pēc tam viņa aizmirst, un tad viss ir okay, bet tur nesaku uzreiz, nē, tad viņš uzreiz sabīkst. Ko vēl pakomentēt par to teātri? Nu, nu arī. Tagad. Arī. Šī brīža skatoties, tas bija labākais lēmums un foršākais manā dzīvē, jo draudēja iestrēgt teātrī. Nu, jau tik ilgi 26 gadi vienā vietā, un tas ir, nu, tāds vāveris ritenis, un viens un tas pats principā, nu, ja nerunām par izrādes dažādas, jā. Bet pēc tam, jā, kaut kādu brīdi ir krīze, kā tālāk dzīvo, kā tālāk realizējies, un tagad varu pateikt, jā, uzreiz dzīve atvairās, arī visiem kaut kādiem podcastiem, tagad filmu, seriāls. Un notiek kaut kādas baigi interesantās lietas, tu ieraugi pasauli vairāk, plašāk, un es teicu, vai tas ir, nu, tas bija... Jā, bet tas ir ar šī brīža nu, skatoties uz atpakaļ, bet tas arī liecina par to, ka tev tomēr piemīt tāda spēja adaptēties situācijā ļoti labi, jo tu, nu, tur nezinu, jo cits varbūt būtu nodzēries vienkārši. Tu esi tevi tā kā ar kāju izsper no vietas, kur tu esi atdevis tur labākos savas dzīves gadus īstenībā, Un tad tev ir jāsāk no nulles, faktiski. Es teiktu tā, ka nu, nav tā, ka es par to nebiju domājis pirms tam, ja, jau pāris gadus. Mm. Un tā iekšējā intuīcija teica, nu, ka pietiek un tā, bet tu jau pats, nu, tā kā Bredbegers, ja, 99 franki uzrakstīja, viņš bija reklāmā krūtā vietā pie baigām naudām, un pats nevar aiziet. Mm. Viņš uzrakstīja kritiku. Grāmatu, romānu, un viņu izmet, viņš bija laimīgs. Nu, principā, tu kaut kādā brīdī arī eskalē tās situācijas, jo nu, tev iekšā intuīcija saka, jāiet prom, bet tu nevari aiziet, nu, jo tev viss ir tā stabili, tu iet uz kaut kādu neziņu, kas būs tālāk, ja? Un tu visu laiku vēlc, bet intuitīvi tu kaut kā eskalē kaut kādas konflikta situācijas, nevis novērs, bet būtībā vēl. Vēl. Piemet malku. Jā, un pēc tam notiek tas, kas notiek, un, nu, ok, veids, kā notiek labi. Varēja viss notikt daudz vienkāršāk, atbraukt, uztaisīt ballīti, un viss mierīgi šķiramies, jo tā iekšē intuīcija bija, nu, nevar. Nu, tas, kā tas notika, tas bija neglīti. Nu, tas bija nepatīkami, teiksim tā. Nu, arī neglīti tas bija. Nemans spriest. Es jau ar moralizēšanu nenodarbošos, bet... Klau, Džili, bet pirms tu sāki G-spotu, tu jau zināji, ka tev ir tas sarunveža talants, vai tu atklāji tikai pa hodu Džela? Es skatījos daudz un man baigi patika, un tad man bija visādas domas, es pat savulaik horenu ķēru kaut kādos krogos un teicu, kas man nepatīk, un viņš dar nepareiz, bet tad es vēl nebiju to iedomājies.
Bet tam tā kā izdomājam, kad ko es te mācu, davai pats. Noči. Tas ir līdzīgi kā ar grāmatu, kas laik, tu ļoti daudz teici, es arī varētu vadīt, bet nu, un, tā kā es teicu, es varētu uzrakstīt, un tad kad tu saņemies, ļoti Dai. Labi beigās sanāk. Nē, nu, tev arī fantastiski padodas, manuprāt, tas ir tiešām brīnišķīgs. Paldies. Jā, un tāpēc es jautāju, jo ir kaut kāds lietas, ko mēs apzināmies sevi, un ir kaut kāds lietas, ko mēs īstenībā nezinājām, un tikai atklājam. Bet tev, nu, jā, es arī nezinātu, ja es paliku teātrī, nu, vēl 3-4 gadi, ja būtu 60, nu, jau nu, kaut ko jaunu sāk, ja būtu tā kā īstā brīdī. Bet tu sāki ar Ievu kopā? Jā, man bija bail vienam. nu, tu vai pilnīgi, tu vienmēr esi bijis behind the scene, jā. Un tāpēc es tagad ietekot starmešos. Bet jā, tomēr man bija jūs šķīrāties. Kaut kā mēs, laikam, izsmēlāmies, un Ievai arī nebija tāda baigā vilkme, jo tas pirmais laiks tomēr mums arī īsti ļoti minimāli bija sponsori. Nu, kamēr tu raskruķies. Cik pagāja ilgs tev laiks, kamēr tu, kā tu saki, nu, ilgi mēs, tāpēc mums bija brīžiem pauzes, kad nav, nu, kad nebija sponsori. Nu, mēs skatījumi jau visi nosaka, un tad ir pauzes. Tad kamēr atrodas jaunas kaut kādas iespējas, tad atkal turpinās un tā. Bet nu skatījumi visi ir noteikuši, to mēs labi redzam. Jā. Un, kad būs sastās sievas ekranizējums? Nu, tagad pirmā filma jānofilmē un jācer, ka tā neizrādīsies pēdējā. Tad man būs arī romāns beidzot jāuzrakst, ko es arī sen jau soli. Paga. Tā tu gribi rakstīt pats? Es visu mūžu gribu. Tāpēc... Tātad tagad ir filma un seriāls, tad romāns un tikai tad ekranizējums. Tad jau būs tikai divas citas grāmatas. Nē, romāns tajā gadījumā, ja filma izrādīsies pirmā un pēdējā. Tikai tad tu rakstīsi? Es taču arī par filmu arī neko nezinu. Tikai tad tu rakstīsi. Jā. Bet kāpēc tu izvēlējies neekranizēt sievas grāmatu? Šis gadījums bija konkrēts piedāvājums. Jā. Es to redzu citādāk no malas, ka viņš vienkārši grib patrenēties uz kādu jā. Citu. Jā, starp citu, jā, tieši. Lai Ingai... Uzaudzētu muskuļus, tā teikt, profesionālos. Un tad... Tagad man grāmatu tolīd būs angļu valodā, varēs uzreiz uz Netflixu, Netflixā režisēt. Tas bija tava grāmata, nu viņa ir nenoliedzami erotiska, tur ir ļoti daudz. Tas bija tāds apzināts gājiens, vai tevi ir tas drives ļoti liels vienkārši pats? Nebija apzināti. Man liekas, grāmatā rakstot, man šķita, ka es rakstu par to, kā dzīvē tai varonē tajā brīdī notiek un kaut kādas lietas nerakstīt, un arī tās pašas erotiskās vietas būtu neuzrakstīt visu par Alisi. Mm-hmm. Un... Arī otrā grāmata būs tikpat atklāta? Tikpat atklāta, bet varbūt ne tik daudz erotikas vairs. Džils ne tik daudz. Čekarēj marketingu, kā marketinga speciālisti. Tu pati čekarēj ar marketingu. Nē, tur viss kārtība ar marketingu. Būs daudz erotikas. Būs daudz erotikas. Jā. Vairāk nekā pirmajā. Viss trakulīgi. Katra lapas pusē. Tu jau esi lasījis kaut ko? Man nerāda. Neko? Tikai tad, kad šoreiz gatavs. Neko? Bet tad, kad ir gatavs, tu vēl vari kaut ko ietekmēt? Nē, praktiski es varu kaut ko pateikt, kur man kaut kas. Bet ir pareizi, jo ja Inga man rādītu, es sāktu jaukties. Citu virzienu dot, jā? Nu, sāktu modelēt. Man jau tas automātiski analizēt kaut kādu literatūru. Nu, tas būtu. Bet es arī pirmo grāmatu nedevu. Es izprintēju divos eksemplāros. Vienu no rīta kopā ar cigarešu paciņu atstāju Džili mājās uz galdu, un otrā aiznes uz izdevēm iesniedz manuskripts. Tā kā divas identiskus, un nevienas pirms tam neko nebija lasījis no tā. Kāds bija komentārs pirmais, kad tu izlasīji? Nu, bija ļoti labs, ļoti labs. Minimāli es tur kaut ko pateicu. Bet es saku, ja es procesā ielasītu, es arī sāku modelēt kaut kādus virzienus, sāktu uzspies, paskatīties tik labi tajā virzienā. Jā, tas jau iesāstos galvā. Mm-hmm. Pie beigām es gribēju grāmatu ar tādām diezgan traģiskām beigām, bet tad Džils teica, ka vajag lasītājiem atstāt to pozitīvo notu, nu nepabeigt. Cerību. Es šitā pabeigtu. Jā, tu teici, ka vajag tādu cerību, kaut ko labu beigās, lai lasītājs dabū nevis ir. Jo tā grāmata jau pat par sevi ir diezgan smaga un tas... Cik ēlas lokiem viņi iziet cauri, un tad beigās, lai vismaz ir kaut kāda. Ja tu teici, ka nedrīkst atstāt traģeģiņu. Nu, tā, ka ir iespējas, ka tas viss pavēršas pozitīvi. Teiksim tā, nevis klāja pozitīvi kā Hollywoodā. Nē, tā nav. Cerība.
lasītāji. Mm-hmm. Bet, nu, labi, mēs noskaidrojam, ka jums abiem ir svarīga tā sava brīvība, sava telpa, mm-hmm. ka jūs abi esat radoši un spēcīgi, bet kas ir tas, ko jūs darāt kopā? Tātad es zinu, ka jūs ceļojat kopā. Es parasti redzu Ingu vienu pašu kafēnīcā, smēķējam un darām savus darbiņus. Tas noteikti, ir... ka grāmatu lasīšana ir kopīga kaut kāda. Nu, ne jau, ka kopā lasa, bet tas, ka jūs abi esat lieli lasītāji un tur ir uzreiz... Jā. Brokstu sēdam kopā, kuras es simtprocentīgi vienmēr daļas. Jā, ja viņš neuztājas brokastu, tad es neēdu. Tad es eju no mājām laukās darba nepēdus. Pat ja es esmu iepiļījis līdz kādiem trijiem naktī, es uzcelšos pus astoņos, tāks viņai brokastu un iešu valdu pagulēt. Jā, jo ja viņš neuztājas, tad es neēdu. Tas tas kāds fantastisks, ne? Tiešām, jā. Vīrs? Nekad nebūtu domājis. Jā, dažreiz. Ložīs tad vančiks. Jā, dažreiz ir pēc kaut kādiem tiešām kaut kādiem, vai arī pēc žīs, pēc filmēšanām no rīta man nesap astoņiem ceļos pirms un braucu uz biroju, un tad arī es atnāku svirtu, un tur ir maizīti uzsmērāt un kafē. O, cik mīļi. Nu labi, iepilnam kaut kādu darbas pilienu šajā saldajā koktēlī. Kas ir tās lietas, kas jums kridz un arviem vienam otrā? Ir kaut kas tāds? Bet, nu, ar ko ir jāsmierinās, jo nu... Tur jau ir. Tā, manuprāt, ideālā sadzīvošana, ka tev nekas nekaitina. Tiešām? Jā. Izņem, ir viena lieta, bet to es vienmēr uzreiz saknē mēģinu apkarot. Ja man pilīs mazenis pa kaut ko, tas ir vienīgais. Tā es... Nu, bet es sapratu, ka Inga jau sākumā, attiecības sākumā sapratu, ka ne pilīt nevar. Jā, bet... Reizēm neapzināti, tā, nu, izsprū kaut kas, jā, kaut kas izsprū. Nav tā, ka es jau, ja es gribētu, nezinu, piļīt smadzenes, un nav tā, ka es jau saku stop, stop, šito nedrīkst, vienkārši vairs nav tā iekšējā nepieciešamība. Es kaut kā drīzāk izēju cauri savā galvā, izdomāju, kas ir tas, ka pēc es gribu piļīt smadzenes, un vai es gribu to darīt par kaut kādu lietu vai darbību, ko dar viņš, vai tas ir stāsts par mani, un ja tas ir par viņu, tā piļīšana nekāda nepalīdzēs, tas tikai uzvilks mani. Ja tas ir par mani, tad man ir jāpiļīt savas smadzenes. Nu, labi. Tu esi vieda sieviete, ko lai es saku. Es nezinu, es vienkārši esmu pietiekami daudz arī gājusi terapijā, un Džils gan atzīst, ka terapija ir nevajadzīga, bet pie manis tu esi teicis, ka tas man ir palīdzējis. Un viņam terapija. Tas ir tā tipiski jā. Alfa mēli šiem vīriešiem, ka viņiem terapija ir. Kaut kad vienbrīd, pirms kaut kādiem gadiem, man bija kaut kāds... Tad, bēdīgāks vai besīgāks noskaņojums, viņš teica, tev nevajag aiziet atkal pie terapeites. Bet, tomēr nevarēja izturēt to besīgo noskaņojumu. Tātad. Bet varbūt tās bija rūpes. No redzēju, ka viņai tas palīdz. Principā es jau varētu izanalizēt, man tikai nav tik daudz laika. Jā. Nav tik daudz laika. Mm. Jā. Okay. Tad tev besī, ja tev piļī labi, tad es zināšu, kā tev uzbesīt. Nē, es tev, Inga, besī, lai ir godīgi. Ja besīgais kādreiz kaziņči, ko aizēju nakti nosēžu, relaksam, jā. Tad viņa ir besī. Tas man besī? Tas bet... ir bieži notiek? Nē, bet kādreiz vajag pilīt relaksam. Pilīt par to nevar. Es vairs... Es nē, jo tad es aiziešu šoreiz. Es no sākuma piļīju. Okay. No sākuma piļīju. Šobrīd, teiksim, nezinu, es, ja viņš pasaka, ka viņš iet uz kaziņči, ko viņš spēlē, es mājās iedzeru miegzāles un eju gulēt, lai, man par... lai es nepiļītu sevi. Tas vienkārši ej gulēt. Nu, lai man par to nav jādomā. Nu, sevis pasaudzēšana kaut kādā mērā, bet no sākuma mm-hmm. es biju diezgan nešpetnu skrēju uz kaziņčikiem, metu gredzenes un viss kaut ko tādu arī. O, oh, jā. Tas bija drāmas. Bija senos laikos. Jā, tad tagad... Bet kas, tur, bet kas tevi triggerē tik ļoti tajā, ka viņš ir? Manī personīgi nav vispār šīta faila, es nesaprotu to un man... Man šķiet... Bet kas notiks, kas tev liekas, kas ir tas sliktākais, kas var notikt, ka vīrs aiziet uz kaziņķi? Vīrs, kurš kontrolē visu šīs lietas. Mm-hmm. Man liekas, ka viņai nav, tā, nē, nav tāda pārliecība 100%. Ir tāda pārliecība. Kontrolē, jain ir tāds vācu vārds, jā un nē. Es pat nevaru to pateikt, kas trigrē, man vienkārši besī. Man tas liekas vienkārši... Nevajag. Riebīgi. Es, piemēram, esmu uzrakstījusi to
paskaidrojumu, bet zinu, ka man nelaiž iekšā kaziņškos vispār. Manī nav vispār gambleri, tā vispār. Es jau zinot, ka viņš to dar, viņš man nekad nevar vairs aizvilkt nekur līdzi, jo man vienkārši nelaiž iekšā. Tas vairs nav stāsts par mani. Un, bet kas tevi pamudināja uzrakstīt šādu? Lai viņam nebūtu nekādas iespējas mani ievilkt, kādu, nezinu, teiksim, tu nepēc vakariņām. Labi, bet pagaidi, stop. Tagad izklausās tādi, kā es te baigi bieži spēlēt. Nu, nē. Mēs drīzāk par to... Reizi kā pāris mēnešos, jā, es nakti līdz rītam nosēdēšu, man patīk. Es iedzeru visīti, uzpīpēju, uzspēlēju. Tas nav par piķi stāsts. Ja man ir kaut kāds liekas piķis, tad es viņu aizēju. Parasti biežāk vinnē nekā zaudē, lai cik tas paradoksā būtu. Bet pats process ir kaifīgs. Man nav tā, ka es tur, piemēram, stieptu televizoru no mājas ar aveidu nospēlēt, bet jo nav, protams, vispār nav mēs nekā tā. Mēs tā nedomājam. Es vienkārši spēju saprast Ingas sajūtu, jo... Viņa nezinu, ar ko tas var veikt. Jā, tu, ir tas tāds stress, un man šķiet, ka es kļūdos, ka varbūt tas atvieglojums un tas mierinājums ir tajā, ka tu esi sapratusi, ka tā kā nekontrolējot, nepiļījot un tā kā laižot to pašplūsmā, lietas nokārtojas, dzīve turpinās, viss ir labi, un tu saproti, ka nav vairs tik ļoti jātur tie groži. Jā, un tas ir, es domāju, ka pēdējā laikā, kad es to sapratu, tas ir arī tāds ļoti egoistiski priekš sevis. Es jūtos ar to daudz labāk nekā, ja es par to visu laiku ceptos. Viņu tur piļīt, tas vienkārši nodara, viņam tas vispār neko nemaina. Nu, tas ir tā kā vējš pūš. Nu, tu vari stāvēt un kliekt uz to, ka vējš pūš. Nu, vējš tad pūš. Inga māk ļoti izteiksmīgi klusēt. Tas ir lielāks uzbraucējums. Parādi sejas izteiksmi, kā tu izteiksmīgi klusē. Vienkārši bēdīgi. Es jau nolasu uzreiz enerģiju. Tad, jā, es... Tā strādā labāk. Metāliskā klusēšana. Jā, jo tu ne, pret kaut kādu argumentu, tu uzreiz var likt pret argumentu, pret tādu klusēšanu. A, ko tu klusē? bet vispār klusēšana, tas ir baigais. Nu, tu ilgstoši mēdz klusēt? Nē, vai? Man liekas, ir baigi. Ar man nav iespējams. Bet viņi sodā ar klusēšanu vai kā? Nē, viņi vienkārši... Es? Vēl foršāks paliek. Kas vēl ir tās lietas, kas tev varbūt kaitina Čilindžerā? Pārāk bieži puķis pārku. Nē, tas man... ir ļoti kaitinoši. Tas tiešām kā to var izturēt. Pāžu nepietiek. Vēl man, bet es nekad neesmu teikusi, man šeit tas, ko viņš no rīta dara, ir uztaisot kafiju, nu, karotīt, neieliek trauku mašīnā vai izlietnē, bet noliek tur pat priekšā. Un ievēro, ka es vienmēr to karotīt paņemu, pārnesu un noslauku. Saprati? Jā, bet tādas citas... Ja domājies, tu uztaisi smalki, ekskluzīvi, izdaļotu desmaizīti ar neticamu mazsālītu gurķīti kafiju. Un tu noliec blakus karotīti, ja gadījumā cilvēki ir vēl pamaisīt. O, viņa saka, karotīti. Es nesaku. Besī, un tu karotīti ir jāpārnes. Es nesaku, ka es viņu vienmēr pārnesu. Tagad uzzināju tikai par to. Bet tu taču ievēro, ka es viņu vienmēr pārnesu. Tāpēc, ka jau tu ir jāizmirst to, ka pēc brokastīm tas, kurš visu novāc saliek trauku mašīnu ārjies, mēs nevis to karotīti tajā laikā uzreiz jāieliek. Come on! Ā, tu arī saliec, pēc tam tu novāc visu un saliec. Un arī palaiž vēl to trauku mašīnu. Vau! Wow. Un arī izvācu biežu. Super vīrietis! Vienīgi vēļas mašīnu, to gan bet kurš pusdienas un to es nevaru iemācīties. Kurš pusdienas un vakariņas gatavā? Pārsvarā Inga, bet pusdienas mēs... Ā, jūs... Jā, es esmu ārpusē, un tad, ja ir, viņam pusdienas ir kaut kas no iepriekšējās dienas zupa palikusi vai... Bet nē, reizēm tu arī... Viņš citreiz man prasa, cikos es būšu mājās no darba. Precīzi, cikos tu būsi mājās. Saku, nu es nezinu, no ap sešiem. Nē, precīzi, un tad es ienāku sešos, un tad viņš ir uztaisījis jau viņu. Bet man drīkst, paigi stulbi, man tagad tev sanāk lielīt, kā tad tu jau tik daudz sabrauc jau visur. Palielu. Viņš piemēram... Par karotīti, piemēram, tas bija ļoti nesmuki. Tagad es principā to atstāšu. Un es principā viņu nolikšu, klusējot. Ar tos īpašo sejas izteiksmi, īpašo klusēšanu. Tas, ko tad teiksim, es taisu tāds varbūt vienkāršāks ēdienas, bet viņš, piemēram, uztais laša žulienu.
sagrauzdēju maizītes, ielēju vīnu. Tāds, Laša tā tad, žuljēs, bet nezinu, ir arī, kā ir arī kaut kādas tās gastronoma talanti, ja. Varbūt tā būs nākamais kaut kāds pavāra grāmata. Nē, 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 un ļoti tikai daži. Daži ēdieni. Rosals, protams, tas ir labāk par visiem. Tu teici, Inga, tā ir labāk par visām bijušajām sievas mātēm, un jebkur, kur es bijis kotlets visgaršīgākās. Nu, re, kur mēs jau nonākam pie tās atslēdziņas. Vai tas nevar, ēdienas pieradina. Varētu recepti uzzināt arī. Tas noslēdzis. Ekskluzīvi. Bet es nekad neko neeksperimentēju. Es daru vienmēr tieši tā. Un pašā pirmajā reizē, tad, kad es taisīju kotletes, mēs vēl nevienu precējušies. Absolūti uz intuīciju. Es īsti nezināju, kā to daru. Kaut kur pat negooglēju. Un kā uztaisīja pirmajā. Ā, tad tev tā nebija kaut kāda tur vecmāmiņas mantotā recepte? Nē, man liekas, kaut kādas saļēja. Viņa kaut ko pat sabūra. Atrada sabūra, pat, jā. Sabūra. Un nekad nekļūdās. Jā. Tā, tā mēs... Nu, tev par garīgumu, jā? Par garīgumu. Tu par garīgumu, jā. Tēmdē, jā. Nu, labi, jā. Par garīgumu, labi. Abstrakti jautājumi, jums patīk abstraktus jautājumus. Tu jau esi Džili anarchists, tur nekam netici. Nē, kā reizes mēģināju ļoti konkrēts, bet tu tur nav tā neviens konkrēts atbildes. Viss ir tāds, nevar definēt, nu tur... Nu, es varu manīties. Kā jums liekas, šis ir tā līdz nāvim ušķirs? Šis vai? Nu, šī tā šī savienība. Tad, kad es, piemēram, un arī šobrīd, un tad, kad bija tā kaut kāda krīzes brīdis, man nevienā brīdī galvā nav nekāda plāna B. Nu, man tā kā tas ir, man nav plāna B. Tad un, līdz... arī nav, es jau palieku vats. Kotlets tomēr vai ne? Labās. Jā. Tādā izpratnē, ka es domāju, ka nu, neviens, es ceru, ka neviens cilvēki nedzīvo ar kaut kādu tādu... Nu, tagad mēs te bišķi padzīvosim, vēl tur, nezinu, 3 gadi, tad, nezinu, būs izmaksātas mašīnas līdzīgas, un tad mēs varam iet katrs savu ceļu. Mēs šeit tā nav. Kareiz vakar Velbeka intervijā lasīja, ka viņš tieši šādu pamanījis tendenci ir. Ka tieši, ka uzliek, ka tieši tā ir, ka termiņu. Padzīvojam kādu laiku, jā, ka nav vairs cilvēku beigi nedzīvo vai ar tāliem plāniem, ka viņš tādu ir pamanījis. Bet nu, labi, bet tev taču, Džili, arī noteikti ar tām tavām iepriekšējām sievām, tu taču neprecējies ar viņām ar domu, ka nu, padzīvošu un tad šķiršos. Nē, katreiz līdz mūža galam, jā. Katreiz bija tā, jā. Godīgi, var romantics. Pateikt. Un nebija taču arī tad plāna B? Nē. Mm-hmm. Tu esi romantics, ideālists, anarchists. Ļoti bīstam kombinācija. Tā kā, ja tu nevari paredzēt īstenībā no šī cilvēka. Nu, vēl pagātnē varētu teikt, arī varbūt izvirtūs. Tu esi? Pagātnē. Nu, tagad jau viņš saka, viņš vecs jau ir tagad jau, jā, tagad jau ir. Tādā ziņā ir tā drošība. Tieši tā. Vai arī īstā slāks? Vienkārši es esmu īstā. Jā, Inga ir īstā. Jā. Jo es kaut kā nevaru, jā, es nevaru iedomāties, ja dzīvojot kopā un attiecībās, ka tu lietas liktu kaut kādus termiņus. Es nevaru iedomāties. Un mums arī nav tas, ko tu saki, kaut kādu nākotnes plānu. Mēs ceļojums... 3 ceļojumi gadā. Jā, kurš plāno ceļojums? Džilists. Vai tad, teiksim, tad ir nākošais kaut kāds termiņš, tur, nezinu, tagad tev būs seriāls filma, tad grāmata, tad, nezinu, man darbā projekts, tad atkal nākamais ceļojums. Nu, ka tie ir tādi, nu, soļi, nevis pēc 10 gadiem vai vēl kaut kas. Man šķiet, tur arī kaut kādā grāmatā lasīja, tad, kad tu esi tumsā un miglā un tu nezinu, kur ir tavs galceļš lietas soli, jo tu redzi katru savu nākamo soli. Jā. Yeah. Vai ne? Liekt soļus. Ja mēs liekam katru soli. Dienu. Nu, step by step. Kas ir tie nākamie? 3 soļi tuvākie. Filma, seriāls, grāmata. Izrāde. Tad grāmata vēlreiz. Vēlreiz. Tad tulkojumi. Tad darbiņš. Es diezgan daudz laika pavadu savā darbā, kurš man ļoti patīk. Un tur man arī tu tikko beidzi mācības. Jā, Latvian Art Directors Club skolu pabeidz. Un tas arī bija tāds, es atceros, es biju diezgan daudz darbos,
grāmatu gribēju jau pabeigt pirms tam, un tad skolēnā vakarā Džilma saka, es iestājos, un man konkursa kārtībā uzņēma skolā. Viņš saka, nu, tā kā nav ko darīt, nu, tā kā tev tieši ir tik daudz brīvā laika, un tagad tie 7 mēneši ir pagājuši, un bija ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi, un tad arī nu, tā motivācija, ka tu saproti, un ka arī vīrs saka, nu, ka tu vari. Nu, ka tu vari, vai arī darbā ir kaut kādi izaicinājumi, ir tik viegli un labprātīgi. Es gribētu palikt kaut kādās komforta zonās, tur, kur es visu zinu, bet ka viņš arī diezgan iedrošina iet ārpus tās komforta zonas. Un ar skolu bija ļoti līdzīgi. Bet nav tā, ka tas nozog laiku attiecībā? Nu, piemēram, tā aizņemtība. Nu, mums nav tāds, nu, kā lai es saku, tāds izdomāti, tagad jābūt kopā un tagad jārunājas. Mm. Tu lasi grāmatiņu, es lasi grāmatiņu. Mm. Aizvēm uz restorānu. Aizbraucam kaut kur, aizbraucam. Jā, vai brīvdienās ejam pastaigāties. Teiksim, tagad pēc skolas gulēju tādu sestdienu, nekādu viņš saka, nē, vai celies ejam ārā pastaigāt. Tā ir taisnības, viņus vienreiz satiku. Vienreiz satiku. Jā, nē, nu tā nu nav principā, nav mums tāda lieta, kā davai izklaidē man. Tas ir ļoti jauki, jo citreiz ir tā, ka vienam vajag, tad jums ir ļoti līdzvērtīga tā izjūta par to, par vispār kā būt attiecībās, jo citreiz ir tā, ka vienam vajag vairāk, un tu tā kā gaidi, ka tas pat ne izklaidēs, bet to uzmanību, un tas otrs ir baigi aizņemts, un viņš paliek vēl aizņemtāks, un tad tā uzmanība ir mazāk. Tur, es domāju, ka tas bija tas, kas mums bija no sākuma, bet tie brīdī, kad tu saproti, ka tas otrs ir aizņemts ar kaut ko jēgpilnu, tu atrod arī sev jēgpilnu. Viņš tāpat gatavojās džisputiem, tagad filmē ļoti labi, ka man bija tā skola, labi, ka man ir darbs, jo tad, nezinu, es lasu grāmatas rakstu, tad man nav jāsēž mājās uz ķevlīša virtuvē pie logu un jādomā, ko es tagad darīšu, gaidu vīru. Mm-hmm. Es daru savas lietas, un tajā brīdī, un tad, kad mēs satiekamies, nezinu, no rīta pie brokastīm, vai tad, kad viņš atnāk, vai brīvdienās, tad mums ir par ko parunāt, jo mēs esam bijuši katrs savās lietās, un arī tas ir interesanti, nevis, ka tu visu laiku esi kopā, un es šobrīd arī varētu strādāt, piemēram, no mājām, bet es braucu uz biroju, tad viņam ir tā viņa talpa, doma, brīvības necirkulē pa mājām, un tad mēs bet katrs varam strādāt. Bet tu to pati nolasi, vai tas, vai, piemēram, tavs caka klausies? Nevar pastrādāt birojā, man vajag man nē, tā, doma viņa, tā. Tā gluži nav. Un netrauc, bet... Skaisti sievieti mājās, kā pat traucēt. Pat ne par traucēšanu, bet man arī ir vieglāk koncentrēties darbam, ja man, nu, ja es esmu darba vidē. Mājās tu vienmēr atrodi putekļus, kur noslaucīt vai kaut kādu lietu izdarīt, tad man vieglāk ir koncentrēties birojā. Tāpat kā grāmatu rakstīšanā, es nevaru to darīt ikdienā mājās, man vajag to aizbraukšanu uz ārzemēm vai, teiksim, tad, kad sesto sievu Latvijā, kad pabeidz gāja brīvdienās ārā no mājām ar datoru, uz kaut kādu kafēnīcu, un es atceros svētdienas vakarā, visa pilsēta jau ir noklususi, un kafēnīcā jau visu var ciet, un to vēl pēdējā lapas jāpabeidz. Jo mājās ir kaut kāda, nu, cita, jā, tā sajūta. Tev ir, Džil, tomēr diezgan maza meitiņa no iepriekšējām attiecībām. Līdz 11 gadu nu, būs, jā. Tas ir maziņa, tomēr. Viņi arī dzīvo pie jums. Kā tev ir attiecības, Inga? Kā tu... Mums ir ļoti labas attiecības. Jā, viņas ir draudzenes. Man šķiet, ka mums ir ļoti labas. Mēs jau cik gadus no viņas pašas bērnības esam kopā. Nu, vairāk vai mazāk tad, kad viņi ir pie mums. Viņa teikt, ar Elīnu dzīvo Spānijā un mācās Spānijā. Ā, tad jums nav tas modelis, ka tur, nezinu, viena nedēļa pie mammas, viena nedēļa pie tēti. Viņa pārsvarā dzīvo pie mammas. Divas nedēļas uz Somiju aizbraucām kopā trietā. Tagad arī pēc tam uz Itāliju kopā brauksim. Tu esi tāds svētdien. Uz mēnesi. Kāpēc? Mēnesi uz Itāliju kopā mēs... Ja, vienkārši viņam fleksibla sarunāšana, vai ne? Tāda... Un tad, kad, kad viņš dzīvoja Latvijā, tad gan mēs braucām, vedām vienu tur skolu no rīta, otrs paņem, tad gan mums bija brīvdienas. Tad tāds, nu, vienkārši te ir tie kilometri atšķirība. 4,5 tūkstoši. Jā, nu tā neaizvadīs no rīta skolu. Jā, vakarā. Bet tāpat pagājušas ir arī. Nu, izklausās, ka jūs esat kaut kāds ideālais pāris. Mēs arī esam. Kaut ko esat atraduši, jā, jūs kaut kā esat, kaut kā. Bet man liekas, ka tas noslēpums ir tajā, ka
ka jūs dodat viens otram telpu, ka jūs esat pašpietiekami katrs par sevi un neviens, tas, ko tu teici, ka mēs negaidam, lai nu, mūs izklaidē, neviens ne otrs jūsu tandēmā, ka jūs darat lietas un tad jūs satiekaties un tad jūs atdalaties. Un visās psiholoģijas grāmatās šo raksta, ka tas ir tas laimīgu attiecību pamatā, ka ir tā satikšanās un atdalīšanās un satikšanās un atdalīšanās. Un lūk, tāds dzīves iemiesojums. Sesto reizi ir. Sesto reizi. Ar pirmo. Ar pirmo. Džilindžeram vajadzēja mazliet patrenēties. Jā, tagad jau viņš ir. Pareizi. Jo tomēr, nu, lai man ir nu, tā kā jau uztrenēts. Un... Viņš gatavoja sevi tev. Jā. Tagad jau viņš ir arī mazliet noguris un mazliet jau vecāks, kļuvis un prātīgāks. Nu, ne tā, ka gatavoju tos biežās sievas arī ritīgi foršas ir. Tas, tās, kuras es pazīstu, ir... Jā, tas arī ļoti interesants fakts. Visas ir brīnišķīgas un ar nu, dažām mēs kopā iedzeram vīnu un šampanieti. Nebija tik brīnišķīgas un tāpēc tur nesanāca. Jā, es vēl nebiju tik labs. Par ko būs tavs romāns? Nemaz neprasi. Tas ir noslēpums, vai tu pats vēl nezini? Par bibliotekāru. Par bibliotekāru? Par erotisks romāns par bibliotekāru? Nu, kuram interesē tikai grāmatiņas un sievietes. Un nekas vairāk pasaulē. Skaidrs. Izklausās. Pārējā jā, visā savīlies. Man uzreiz aizgāja kaut kā vizualizācija. Jau stāsts. Jau aizgāja. Paldies jums, ka jūs atradāt laiku. Jā. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies, ka jūs ieradāties abi kopā. Es saprotu, ka šis ir tāds īpašs gadījums. Pirmo reizi, man liekas, mēs kopā. Es pat Ingai pie stūras ļauju sēdēt. Tas ir kaut kas. Atveic smauki, ne, parasti es braucu. Kad mēs kopā, jā, tad viņš parasti brauc, bet tā es ļoti labprāt braukāju vien pat, bet jā, šodien viņš. Ļoti labs simbolisms arī atļaujam viens otram pastūrēt brīžiem. Jā. Jā. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Un uz tikšanos nākamreiz Džedža Džilindžers, Inga Gradsberga, Dārta Danaviča un Kristīna Krūze Hermana. Paldies! Paldies!